Re! Viss ēters ir te! Nacionālo bruņoto spēku kodols. Tā mēdz dēvēt NBS apvienoto štābu, kura pārziņā ir militārā vadība, kontrole un plānošana, un kas arī atbild par brīvprātīgo rezervistu piesaisti un atbalstu sabiedrībai. Un tieši šodien svinīgā sanāksmē atzīmēs apvienotā štāba 30 gadu pastāvēšanas gaddienu, un lai uzzinātu vairāk par štāba vēsturi un arī ikdienas darbu uz sarunu, mums pievienojas tā priekšnieks, brigādes ģenerālis Imants Ziediņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt jums un visā Latvijā. Vispirms, kā tur esi sveiks, jāsaka, sirsnīgi sveicam ar 30 gadi. Īpašs datums, protams, arī vēsturē ierakstīts. Kāds pasim noskaņojums? Sāksim tā vienkārši. Noskaņojums ir ļoti labs, kā jau karavīram pienākās, augstu galvu, skaidru prātu un uzdevumu izpildi. Droši vien plašākai sabiedrībai tas, kā tur iedalās tās funkcijas un uzdevumi, ir mazāk zināms, tāpēc ieskatēcējiet, par ko tad tieši štābs atbild? Ja mēs tā varam iedomāties, tad principā apvienotais štābs, kā jūs jau pieteicāt, ir Nacionālo bruņoto spēku augstākais militārās vadības elements. Tā tas nozīmē, kad mēs principā kontrolējam, vadam un plānojam pilnīgi visu, kas notiek Nacionālās bruņotos spēkos. Gan šeit Latvijā, gan ārzemēs, gan arī sadarbībā ar mūsu Latvijas partneriem, gan ar ārzemju partneriem. Tas plašums ir sākot no personāla, apgādes, budžeta, kiberlietām, sakaru lietām, izlūkošanām, ko tik vien var iedomāties militārā sfērā, un ne tikai militārā sfērā, protams, ar izdzīvē. Mēs rūpējamies par karavīru sociālo labklājību, psiholoģisko labklājību, medicīnas lietām. Un, protams, man štābā pa visām šīm nozarēm ir speciālisti, kuri tad konkrēti orientējās detaļās, bet man kā štāba priekšniekam, protams, šīs visas jomas ir jāapzina, jāsaprot un jāspēj dot norādījumi un vadīt gan ikdienā, miera laikā, gan krīzes situācijā. Jūs pieminējat arī starptautiskās misijas, kas arī ir viena no šīm sadaļām, kas piekrīt augsta apvienotā štāba uzdevumiem. Kā ir pašlaik atgādināt lūdzu, kādās piedalās Latvijas karavīri starptautiskajās operācijās? Jā, šobrīd tad mūsu lielākais kontingents atrodas Kosovā ap 135 karavīriem. Ko mēs tad sākām pagājušā gada vidū. Tik liela kontingents mums nebija bijis jau kādu laiku, kopš mēs bijām Afganistānā. Tad vēl mēs esam ar Irākā ar nelielu kontingentu sastāvu un Malī, gan Eiropas, gan apvienoto nāciju operācijās. Pats arī esat noteikti bijis kādā starptautiskā operācijā? Jā, man ir bijis tas gods būt Afganistānā, vēl tajos saspringtajos, teiksim, laikos. Jā, un, protams, kad man, kā šobrīd esot šādā augstā amatā, ir ļoti svarīgi, un es domāju, katram vadītājam ir ļoti svarīgi būt un redzēt tās reālās situācijas, kas notiek gan starptautiskajās operācijās, gan kas notiek arī šeit Latvijā, piedaloties mācībās, jo tikai tādajādi katrs vadītājs var izprast šo karavīra būtību, izprast izaicinājumus, izprast, cik grūti karavīram tomēr ir šis gods kalpot Tev zemē un Latvijai un visai pasaulē. 30 gadi, tas šķiet gana ilgs laiks jūs pats arī tieši bruņotajos spēkos dienējat kopš 92. Gada. Kā jūs iezīmētu toreiz un tagad? Tā droši vien ir pilnīgi cita pasaule. Par šodien mēs mazliet parunājām, varbūt, lai saprastu, cik liels ir tās šķērītes šajos 30 gados notikušas. Kādu jūs atceraties pirms 30 gadiem? To vietu, uz kuru jūs aizgājāt un kur jūs sākāt strādāt dienestu? Jā, jūs pareizi teicāt, es savu dienestu uzsāku vēl 1987. Gadā, bet tieši Latvijas bruņotos spēkos 1992. Gadā vasarā. Protams, kā jau jaunai Latvijai, arī Nacionāla bruņotie spēki, jūs ziniet, veidojās no nulles, un es nolieku savu galvu un noņemu cepuri pret tiem, tai skaitā arī mani, protams, cilvēkiem un vadītājiem, gan valsts vadītājiem, gan bruņoto spēku vadītājiem, kuri šajos sarežģītajos situācijos no nulles sāka veidot mūsu bruņotos spēkus. Mēs zinām, protams, tos daudzos izaicinājumus, ka nebija pietiekošs finansējums, nebija pietiekošs ieroči, nebija pietiekošs
formas tērps, bet tā laika patriotisms un spars un cīņas spars par savu valsti un tiem jauniešiem bija tik ļoti liels. Un mēs tiešām spējām izveidot brīnišķīgus bruņotos spēkus, ko tad 30 gadu garumā mēs esam sasnieguši. Protams, šobrīd ir tehnoloģija, šobrīd ir daudz dažādu vadības instrumentu, ar kuru tad var vadīt bruņotos spēkus. Toreiz tas viss vēl, atceramies, tie nebija vēl kompjūtera laika. Viss bija uz papīra ar rakstām mašīnītēm, ar dažādiem signāliem, vēstulēm, kurjeriem. Tie vadības principi bija vēl tā laika vadības principi. Protams, mēs par to neaizmirstam arī šodien, jo nevar paļauties tikai uz tehnoloģijām. Arī mēs, protams, strādāt ar kartēm, plānot arī bez datoru lietām un augstām tehnoloģijām kosmosa un satelīta jomā. Un piegādāt ziņu arī ziņa. Tad, ja nestrādā varbūt kaut kas no elektroierīcēm. Starp citu, ja mēs runājam par mūsdienu bruņotajiem spēkiem, tad finansējums ir ārkārtīgi būtisks valsts aizsardzībai kā tādai kopumā. Un premjeras aizsardzības ministrs arī nesen norādījuši uz nepieciešamību tuvākajos gados celt šo finansējumu no tagad mēs esam apsolījušies sabiedrotajiem 2% līmeni, lai gan mums tas faktiski jau to pārsniedz, bet līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. Cik tas būtu būtiski un ko tas nozīmētu bruņotajiem spēkiem jūsu ieskatā? Protams, kā bruņotie spēki un mūsu 12 gadu attīstības plāns paredzo ļoti daudz lietas, kuras ir nepieciešams attīstīt. Un sevišķi šeit mēs runājam par šādām unikālām spējām, kā pretgaisa aizsardzība, kā tālās darbības raķetes, kā pretkudu raķetes, kā vēl mūsu mehanizētās brigādes modernizācija un jaunu bruņu transportieru vai bruņu kaujas mašīnu iegāde. Šīs lietas, kas ir mūsu plānos tuvāko šī 12 gadu attīstības plānā, bet ja mums būtu iespējas iegūt lielāku finansējumu, tas, protams, sekmētu mūsu bruņoto spēku ātrāku attīstību un sasniegtu mūsu pašaizsardzības spējas vēl augstākā līmenī. Un tas, protams, būtu kodols un mūsu valsts aizsardzības stūrakmens, gan mums pašiem, kā pašaizsardzības nolūkā, gan arī mūsu kopējā kolektīva aizsardzībā NATO un Eiropas Savienībā. Jā, protams, ik pa laikam mēs arī dzirdam, ka bruņotie spēki aicina jaunus patriotus pievienoties savām rindām. Kā šogad starp citu ar rekrutēšanu ir veicies? Nu, šogad ne, pagājušajā droši vien šis gads nu, knapi iespējies. Ir jau drusku veicies arī šogad, bet nu, pagājušais gads mēs spējām sarekrutēt ap 478 cilvēkiem, karavīriem un ap 600 zemesargiem. Protams, vienmēr mēs vēlamies vairāk. Un te gan noteikti, kad jārēķinās ir ar to, ka šis Covid tomēr iespaidoja, gan arī rekrutēšanas iespējas, jo viena no lielākajām lietām, ko mēs darām, mēs viesojamies skolās, mēs apciemojam dažādus novadus, pilsētas, stāstam par bruņotajiem spēkiem, gan jauniešiem, gan arī cilvēkiem gados. Bet, protams, par to, ko mums tagad ir jāpārdomā, kā tomēr vairāk izmantot mūsdienu tehnoloģijas, Facebookus, Twitterus, TikTokus un visvisādas jaunas modernas lietas. Tas gan, protams, vairāk varētu sasniegt jauniešus jaunatni un, protams, kad aicinu visus būt savas valsts patriotiem, ja nevar būt pilnīgi gataviem tūlīt, ķerties klāt ieročiem un aizstāt savu valsti, bet tomēr iegūt šīs iemaņas, kas varētu noderēt ne tikai krīzes situācijā, bet arī ikdienā, kā jūs ziniet, kārtīgam karavīram, sievietei vai vīrietim ir jāprot aizstāvēt sevi, savu ģimeni, savu valsti, savus biedrus, kaimiņus. Un tomēr šodien svētki. Dažos vārdos vēlreiz atgriežoties pie tā, ar ko sarunu iesākām, gribas jums pārveicāt 30. Gada dienu apvienotajam štābam. Būs kaut kāds svinību notikums arī, nezinu, varbūt jums kāds novēlējums arī sakāms ir? Jā, nu, svinēt gribējām varbūt arī vērienīgāk, bet nu, jārēķinās ar to, ka mums ir tomēr pandēmija joprojām pilnā sparā. Mēs, protams, ka svinēsim
saņemsim apsveikumus, bet arī tādā šaurākā lokā, kā jūs minējāt, būs svinīgā sanāksme un būs arī torti. Un, protams, ne tikai apvienotajam štābam, bet visiem nacionālo bruņotajiem spēkiem, visiem karavīriem, zemessargiem, civiliem darbiniekiem es pirmkārt vēlos pateikties paldies par jau viņu ieguldīto, bet novēlēt tikpat stipru garu, profesionalitāti un lepoties par to, kad mēs esam vieni no tiem, kam ir gods kalpot mūsu Latvijai un dzīvot brīvā valstī, kur ir vienotība, tur ir uzvara. Tā ir apvienotā štāba devīze.